Mēs tā kā gribam ļoti kvalitatīvus medicīnas pakalpojumus, bet nodokļus maksāt mēs gribam, lai viņi būtu ļoti minimāli. Ja Latvijas pilsonis nodokļus maksā citā valstī, viņam pienākas tieši tāda pati veselības aprūpe kā tiem, kuri ar saviem nodokļiem šo sistēmu uztur. Vieni saka, tas nav godīgi. Otri, ka deklarēšanās un nodokļu maksāšanas jautājumi nebūtu jārisina ar veselības ministrijas rokām. Lielais jautājums – vai valsts nodrošinātajai veselības aprūpei jābūt atkarīgai no samaksāto nodokļu apjoma? Ideālā pasaulē, protams, visiem valsts pilsoņiem būtu jābūt nodrošinātai medicīniskai aprūpei, un valsts ar saviem sociālajiem fondiem to nodrošina. Bet mēs neviens nekad nedzīvojam ideālā pasaulē. Vēl vairāk mēs zinām, ka pasaulē ir ļoti dažādi veselības aprūpes modeļi. Vieni, kur patiešām valsts no nodokļu maksātāja naudas nodrošina ļoti kvalitatīvu un ļoti plašu pakalpojumu apjomu, un otrs, kad ir apdrošināšanas medicīna, piemēram, Amerikas Savienotās valstīs, kur es ik pa brīdim kādus laikus esmu dzīvojis, kur darba devējs man vienmēr ir nodrošinājis apdrošināšanu, pie tam ne tikai man, bet maniem ģimenes locekļiem, tā ir ļoti tipiska situācija Amerikas Savienotās valstīs, un ja tev ir apdrošināšana, tad tev ir pieejama liela daļa medicīnas pakalpojumi, ja nē, tad, protams, ir pieejama par pilnu maksu, bet ja tev nav apdrošināšanas, visdrīzāk tu neesi gan labos darbos, kur tev kāds viņu nodrošināt, un visbiežāk cilvēki paliek ļoti tādā sarežģītā situācijā. Ar ko es gribu ar to teikt, ka pirmkārt mums vajadzētu valsti izdomāt, tad kurš variants darbojas Latvijā, vai mums ir apdrošināšanas medicīna vai valsts nodrošināt, kur mēs līdz galam neesam atbildējuši. Viens no milzīgiem bonusiem darbā daudzās darbvietās arī Latvijas universitātē, ka es varu par naudu apdrošināt savus ģimenes locekļus, piemēram, savu sievu, un tā ir gandrīz unikāla situācija, jo ja viņa kādā brīdī nestrādā, tad viņai patiesībā nav cits iespējas iegūt apdrošināšanu. Saskārāmies ar milzīgu diskusiju no radošām profesijām vai no samaksām, kas ir par viņu radošo darbību, ir jāmaksā nodokļi pilnā apjomā vai nē. Un attieksme ļoti bieži bija tāda, ka nu nē, mēs taču esam mākslinieki, nu mēs tāpat sūri grūti strādājam, nu mums jūs vēl gribiet nodokļus. Bet tad, kad vajag medicīnas pakalpojums vai pensiju vecumdienās, nu tad gan mums viņi pienākās, mēs taču esam radoši cilvēki. Un man liekas, ka šī tas sajūta Latvijā, ka ja mēs gribam bezmaksas medicīnu, tad kādam par viņu ir jāmaksā, mums līdz galam nav izveidojis. Un arī tādā ikdienas situācijās mēs labi zinām, ka Latvijā paziņota, nu, vismaz virtuves sarunās, ka es tā kā atradu iespēju nesamaksāt nodokļu, un dažiņi izskatīsies stilīgs cilvēks. Nu, tā kā super, atradu veidu, kā to neizdarīt. Maniem kolēģiem Amerikā, kur arī dažādi cilvēki maksā nodokļus, precīzāk un mazāk precīzi, bet arī sarunā viens pret vienu pateikt, ka es kaut kādā veidā mēģinu no tā izvairīties, nu, jūs uzskatīs par tādu galīgi nenopietnu cilvēku, ar kuru, nu, tā kā biedroties vispār nav nekas labs. Nodokļus maksāt ir nepieciešams, un tikai tad mūsu bērniem būs izglītība pa velti, un tikai tad medicīnas pakalpojumi pa velti, un tā tālāk. Un ja mēs ieviestu situāciju, ka kaut kādi medicīnas pakalpojumi ir pieejami tiem, kas ir maksājuši nodokļus, un kaut kādi varbūt ir mazāk pieejami, protams, nekad nebūs melns un balts, un mēs nelieksim liela daļa sabiedrības vispār kaut kādas ekstrēmās medicīnas aprūpes, bet kaut kādi pakalpojumi ir mazākā klāstā pieejami šinī konkrētajā situācijā. Es domāju, ka varbūt tas būtu racionāls solis, un tas būtu ļoti konkrēta ziņa, ka mēs visi, ja gribam mēs bezmaksas medicīnu un gribam medicīnu augstā līmenī, nu tad kādam par viņu ir jāsamaksā. Un tas kāds, kam par viņu jāsamaksā, nav abstrakta valsts, kurai nu kaut kurienas abstrakta rodās nauda. Tā nauda, kas rodās valstī, rodās no mums, no mūsu nodokļiem. Ja mēs viņus maksājam cītīgi, ja mēs nemēģinām no viņiem izvairīties, tad tas kopējais grozs būs pietiekoši piepildīts, un mēs varēsim prasīt pretī attiecīgus pakalpojumus. Ja mēs to īsti neesam gatavi tādu vai citādu iemeslu dēļ šobrīd darīt, nu tad mums ir jādod mums kā sabiedrībai, patiesībā nevis šeit valsts, es teiktu, mums kā sabiedrībai jādod zīme, nu tad draugi vienojamies, ka mēs šo te daram, un tad kopīgi maksājam un kopīgi pieprasam atpakaļ pakalpojumus. Šobrīd tas īsti nestrādā, un līdz ar to, lai dotu šo ziņu, es pat domāju, ka es būtu par to,
protams, ka vienmēr vēlns slēpjas detaļās, bet būtu par to, ka mēs kaut kādā veidā ieviešam noteiktu gradāciju, kas kuram ir pieejams.